Čau! Es esmu mājās, un man ir brīvdienā. Metāla elektroaktivitāte. Es varu pabīpēt pie savu lodziņā. Mammas gultā. Sushi. Rīgā šobrīd ir plus 20 grādi. Viss pietiks pīpēt. Ejam tālāk. Nekas nav labāks par mājām. Gultiņā. Es tā priecājos, tāpēc, ka es nedēļu biju prom no mājām. Man bija atvaļinājums, un mēs aizstapējām līdz Ukrainai, līdz Odesai. Un, ak, Dievs, tas bija traki. Nu, ko? Skatāmies! Yeah! Nu, es pametu māju, lai dotos nedēļu garā atvaļinājumā, slīpsvītrā vai prātā. Vispār nezinu, kas būs. Braucam uz Odesu. Skatīsimies, ar stopiem braucam. Grūti paredzēt, kā ies. It kā riktīgi visu plānojām un tā. Bet, nu, ar šito nekad neko nevar zināt. Esmu klāt norunātajā tikšanās vietā. Tagad atliek tikai gaidīt Kate, Anžiņu un Kārli. Redzēju viņus jau nāk, un viņi tulīt būs klāt. Es esmu atradusi savus ceļbiedrus. Čau, Kate! Čau, Anna! Čau, Anžiņ! Čau! Čau, Kārli! Čau! Ar Kārli mēs brauksim kopā. Divītī. Mēs ar Kārli jau nospriedām, ka es būšu tehniskais prāts mūsu pārītī, un viņš būs kaislības un sirdsvadītais. Tāds būs. Un viņi sāķēs kopā guļam maisus. Jā. To mēs vēl diskutēsim ceļojuma laikā. Ko tu gribi nosalt, tad jau labāk piespiedies manis vakar kājas novoksēja. 23. autobusu. Un laidēsim uz Varšavu. Jā, uz Varšavu. Mēs esam 9 kilometrus no Rīgas. Tā saka Ziņme. Mēs esam pieturā, pagrieziens uz Baložiem un tulīt sāksim stopēt. Un nākamā vieta, kur mēs tiksimies, ir Varšava. Man ir bail. Mūs tikko izlaid pie Paņeviešu sapceļa un Kārlis čurā kukurūzā. Kārlī, pamā, čau! Tagad nespriedam, kur mums tālāk ir jāiet, bet mēs tulīt paņemsim un izpētīsim kartu un man ļoti vajag čurā. Kārlis kaut ko dara. Kārli, ko tu dari? Svaidoju zīmi, kas mūs iespējams aizvedīs uz Poliju. Redzēsim, kā būs. Lietiešiem poļi nepatīk. Tas ir fakts. Es nezinu. Biezākus burtus vajag. Es ar tā domāju. Zini, kā ir? Dod, es tev parādīšu. Pēc dramatiskā ceļa uz Kauņu esam satikušies Statoilā. Es, Kārlis, Kate, Andrievs. Tālāk mūsu ceļš ved pa taisno uz Varšavu. Ir 11:30 vakarā, un mēs esam Varšavā. Čau, Kārli! Čau! Bija traks, briesmīgs brauciens, ļoti labs brauciens. 170 km/h, arī policija mūs apturēja, tas ir fakts. Arī tā. Tik un tā mēs dragājām tālāk. Vienīgā bēda šobrīd pa Katrīnu un Andrievu, jo viņi ir palikuši kaut kur. Mēs īsti nezinām, kur. Kaut kur Polijā, bet kur tieši, tas nav skaidrs. Viņi kaut kur ir iestrēguši, viņi meklē naktsmājas, un tas ir ļoti slikti, jo mums Varšavā caur couchsurfingu bija sameklēta hostu ģimenīte. Paldies. Jā. Mēs tagad viņus gaidām. Mēs atradām McDonaldu, jā. Uļica Moblinska vai Moblinska, nevar saprast īsti. McDonaldu mēs viņus gaidām, pēc 20 minūtēm viņi solījās atbraukt mums pakaļ. Jā. Un mēs dzeram sulu un bībēm. Ļoti traks brauciens. Mēs uzdevāmies lietuviešu Urlam, 34 gadus vecam. Ramas saucās. Tas bija vienkārši čau. Viņš dragāja pa šosei 160-170 km/h. Un mēs viņu noķērām pie Kauņas. Un viņš mums atveda tieši līdz Varšavai. Un es nebrīnos, kā Anģīši ar Kati iepalikā mums aizmugurē. Tik traka šoferi. Atrast ir grūti, kurš vēl brauktu. Tieši tā. Viņš brauca kā eitu nost. Jā, viņš atpirkās no mentiem ar 50 eiro par ātrumu pārsniegšanu. Tas bija vienkārši fantastiski.
Tik labi sajūta, svaigs gaiss, beidzot riktīgi nobīvējušies, esam pārbīvējuši jēgu un sēžam McDonaldā un gaidam mūsu hostus. Un jā, man vienkārši tas bija, viņš reāli man kantējās klāt, tas bija tik smieklīgi. Viņš izskatījās pēc tāda izbijuša, pēc mazliet nodziedznieka. Es pat vien biju padomāju, ka viņš grib pārdot mauku tirgu. Viņš piezīja par rāciju un teica, gribi nopirkt tas maukas? Es domāju. Kā izrādījās, Kārlis pārklausījās, jo viņš par rāciju runāja ar tālbraucējiem un gribas nopirkt smalku, kas nozīmē gribu nopirkt dīzeļdegvielu. Nelegālo dīzeļdegvielu. Nelegālo dīzeļdegvielu. Tā kā jā, vienkārši viens traks braucieniņš, vienkārši čalis. Riktīgi. Mīčait. Jā, viņam līdz rītdienas 10:00 ir jānobrauc vēl 1000 kilometru no Varšavas. Tas ir vienkārši čau. Mēs esam Varšavas centrā, pašā dārgākajā rajonā, un mēs nopirkām ko? Nopirkām Lucky Strike! Jā, un mēs apsēdīsimies kaut kur uzpīpēsim viens no foršākajām cigaretēm. Un tad brauksim tālāk ārā no Varšavas ar tramvaju. Mēs ar Kārli esam Poļu jaunajā tramvajā. Cik hooks reāli, tā kā leduskapī Kārli. Diena numur 2. Atkal esam uz trases un stapējam uz Krakovu. Cerēsim, ka mums šodien veiksies tāpat kā vakardien, jo vakardien mēs vienā dienā nostapējām no Rīgas līdz Varšavai. Redzēs, kā ies šodien. Mēs esam Krakovā un risinām sociāliskas problēmas. Biļešu automāts nepieņēma 20 zlotu banknoti. Un tagad mums ir jāmeklē kiosks. Tas liekas neiespējami. Kās, kur? Tas? Viņš ir tik tālu. Šaisē. Man tikko zvanīja Kate. Es viņu neesmu redzējis 2 dienas. Viņa ir ieradusies. Mēs ejam viņus meklēt. No, upstairs. Yeah, number 4. This is our host, Hello. Camilla. Hello. And now we're going to the elevator. Hi. Nu tā, Katra ir ieradusies. Maybe water or tea or something. Diben, mēs esam notikuma karstākajā punktā, stāsti, kā tev gāja. Mēs apstājāmies, mēs apmaldījāmies. Bet mēs neapmaldījāmies, mēs vienkārši aizgulējāmies mašīnā un nokļuvām tur, kur mums nevajag nokļūt. Pēc tam pastāstīšu. Anģiņa, pāris vārdos no tevis komentārs par to, kā jums gāja. Burvīgi. Where exactly are we? In a market square? Yeah, in a market square, Krakow. I'm just like right now making my video blog. Here is you can Nissan where they used to sell material. Hello! Pakalna vietējos kādu. Kas te notiek? Mēs super stāvam Krakovā. Gaidām autobusu, kurš mums izvedīs ārā no centra. Re, jau nāk. Tāds notiek, tāds būs. Katrīna. Es domāju, ka kāds pateiks kādu ūdeni vārdu, bet laikam nē. Ak, Polija iespēju zeme. Poļu žēlēs konfekts pa 20 saņēma. Nom. Ejam tagad uz šoseju. Īsti nevar saprast. Tiksim vai netiksim. Tepat re, kur ir. Gan jau kaut kā uzrāpsimies. Gan jau kaut kā iesim apakaļ un nāksim būt. Varbūt arī tā. Sākam stopēt uz Ukrainu. Kārlis dzied. Zemes kā čūsku, kas manī, lai pļāvās es drīkstētu būt, māsiņu jēru zvanīt. Ar brālīti stāgules mait, un baznīcas tornī kādu zvanīt. Mēs esam uz Polijas Ukrainas robežas. Mūsu fūre atveda. Tagad ejam ar kājām.
Tādēļ, kad ar mašīnām daudz grūtāk šķērsot robežu, jo tur viņus pārbauda un tā. Mēs iesim ar kājām un cerēsim, ka mūs laidīs iekšā. Cerēsim gan. Jā, nu redzēsim, varbūt tiekamies Ukrainā, varbūt netiekamies. Man patīk šī vieta. Zemē ir vienkārši caurums. Es ir mājās. Es viņu pārlaboju, jo viņš akurāt nemācēja pateikt pareizi toalete. Kurš pirks ir? Ko nepirks, protams, bija mājā. Bet tu zini, ka te burgerus pārdod. Nepatīk kā pārā? Man tā gribas mājās. Man vakarā jābūt darbā.